Cinque. Vega, arapa cinque. Ah, ziega skai poi. Melon bag. Ke visi vainīgi jūs, es paskatījos jūsu video. Jūs iedusmojāt. Un tā ideja, kāpēc filmēt tīri video dienas grāmatu. Tā ideja, video dienas grāmata, ir vienkārši desmitniekā. Man patīk arī filmēt, un tā doma, ka pēc kādiem gadiem desmit paskatīsies mani bērni šos video un arī domās, ak, mans dievs, tēti, kā tu izskatījies? Vai dievs, staigāja bez maskas? Vai vienkārši ikdienu paskatījās bērni, var paskatīties sava tēta, savas mammas ikdienu. Un tā ir ideja laba. Un Tas ir iedvesmojoši. Tā kā paldies jums par ideju. Kādu dienu mazie, mani bērni izaugs un skatīsies. Jeziņa, tētiņ, ko tas tētis tur verbalē? Ko viņš dara? Ak, dievs, ko viņš nesa? Kas tās pa botēm, tēti? 47. izmērs. Tētim liela pēda. Jā, kā jūs skatīsieties. Un tas ir krūta, reāli, pēc tam pašiem paskatīties, tur 10 gadi paies. Ak, dievs, ko mēs darījām? Vai ak, dievs, kas tā pa frizūru? Vai arī, jēzi, viņi tik smuki. Cik smuka Jelgava, tētu dzīvoj tādā pilsētā. Bija svaigs gaisa tajā laikā. Vot, es iedomājos to, un tad, jā, tad es saprotu to ideju filmēt savu ikdienu, dienas video dienas grāmata. Foršas nofilmētas dienas. Pat neko īpašu, mēs vienkārši padzērām kafiju. Maza kafijas pauzīte šodien. Un pelda. Šitā rokstāja ir tā kā vislabākā, episkākā, kas var būt. Ja sanāk.
Oh man, Migräne. Habe ich? Ah, das will ich.